tikai tad, ja nevarēs būt Alūksnes mērs. Mēs jums tik katram vēlēšanām dzirdam to, ka jūs sūtu visām Latvijas pilsētām bez kārtas, kur tik jūs tad neesat bijis aizsūtīts. Nu, saka, Kulzu, ko jūs viņam varat likt pretī šiem te, ne tikai Ikstenam, bet pārējiem, kuri domā, ka tieši tas Ventspils faktors ir lemtāk veiksmīgs kārtības plāts? Jā. Nu, ko es varu pateikt? Nu, diez vai Zilupē Ikstens būtu Ikstens. Ikstens ir raksturīgs ar politisko vienpusību savos spriedumos. Man pārmest, ka es 1988. Gadā pieņēmu lēmumu no Rīgas, kur es biju nodzīvojis divus gadus, atgriezties Ventspilī, brīdī, kad no Ventspils visi bēga prom, ja? Un Ventspilī bija lētākās garāžas, Ventspilī varēja salīdzinoši viegli dabūt dzīvokli, kas padomju laikā bija liels deficīts. Mani draugi man teica, kas es prātā sajūtas, uz kurien es eju. Te bija dziļa ekonomiskā un drošības krīze un vides krīze. Divi sieli bija uzrakta, pārventa visa bija uzrakta, un brīvi sieli cik ilgi nebija sataisīta? Jā, kaut kas, man liekas, ka desmit pat, jā. Un pārventas sarakto, ko saraka saistībā ar Pievas rūpnīcas būvniecību, man bija tas, kas izdarīja 70. Gados, man bija tas gods organizēt sakārtošanu 90. Gados. Nu, starp tiem, kas aizmuka tajā laikā, bija ļoti daudzi. Nu, tas, starp citu, tas skaitā tas bija arī Kristovskis, ja kas, nu, tagad viņš tur tā atcerējies savu pēc 30 gadiem, jā. Tā kā Ikstena kungs vienkārši nepazīst Ventspili, lai viņam vajag atbraukt uz šeien, uztaisīsim foto ekspozīciju, lai un Ventspilnieki izstāsta, man tur nav ko stāstīt. Lai runā tie, kas te visu mūžu nodzīvojuši. Alūksne 1988. Gadā bija paradīze, salīdzinot ar Ventspili. Paradīze. Paradīze. Tā kā... Savukārt tagad man pārcelties uz Alūksni, iekarot vietējo cilvēku simpātijas un tikt ievēlētam, es nedomāju, ka tas būtu pareizākā izvēle. Ja? Es savu darba mūžu esmu principā beidzis. Jā. Nu, tāda tā lieta. Ikstens, es domāju, ka viņš vispār Ventspilī nav bijis, viņš neko nezina pa Ventspilī. Jā, viņš spriež pēc atsevišķu politiski angažētu organizāciju un viņu kontrolēto mediju tiražītās nepatiesības vai puspatiesības. Nu, es tieši uz to, ka tā tranzīta pilsēta ir tās veiksmes. Tā jau bija tā. 89. Gadā bija valdības izveidotās komisijas, ko vadīja akadēmiķe Kukaine. 88. Gads tas bija, kā reiz es knapi sāku strādāt, bija viņas slēdziens, ka visi tranzīta termināli galvenie, tas ir Ventspils nafta, Pievas rūpnīca, un tirdzniecības ostas termināls Kālija parks ir slēdzami. Ja tos aizslēdz, tad Ventspilī nav nekāda tranzīta. Un tad uzdevums mūsu tajā laikā bija iziet par šo te adatas aci. No vienas puses risināt vides un drošības problēmas, bet neslēdzot neko. Jo ja aizslēdz, tad tajā laikā nebija nekāda alternatīva tam. Nu, es pārliecināts, ka vēl ir diezgan daudz dzīvi cilvēki, kas ļoti labi zina, ka tas tā, kāda bija tā situācija. Un ja salīdzina Ventspilī, vai kaut vai Talsi tepat, vai Kuldīga, vispār nesalīdzinā. Tāpat ir Valmiera, mana dzimtā Jēkabpils, un tā vispār nesalīdzinām uz tā fonu. Ventspils bija nu, vienas liela asaras. Bet, kas bija interesanti? Ka PSRS valsts plāns bija izdalījis ļoti lielus resursus
Ventspils infrastruktūras attīstībai, bet, diemžēl, Latvijas PSR valdība un partijas centrāla komiteja nenodrošināja šo līdzekļu apguvi Latvijā kopumā un it īpaši Ventspilī. Tur bija paredzēti kultūrai, veselības aizsardzībai, izglītībai un ceļiem. Starp citu bija jāuzbūvē pārvads, ka mēs braucam ārā no Ventspils, kur iet uz to Ventspils naktu, ja? Tur vajadzēja būt pārvads. Vēl bija variants pārvads no pārventas uz robežiem. Tā bija PSRS laikā neapgūta nauda. Ja, un tā ziņā Latvija ļoti atšķīrās no Lietuvas sliktā nozīmē un no Igaunijas. No Lietuvas vienkārši katastrofā. Vienkārši katastrofā. Viņi visu PSRS naudu paņēma. Tas ir apmēram tā kā tagad, ja nepaņem Eiropas naudu. Tas ir nu, apmēram tas pats. Tikai nu, bija tā plānošanas sistēma, tur bija limiti, fondi un tam līdzīgi, bet principā tas pats. Ja.